Reaģējot uz Latvijas hokeja izlases izcilo sniegumu pasaules čempionātā, plānots bērnu un jauniešu hokeja treniņu procesam piešķirt papildu 250 000 eiro. Valdība par to lems rīt. Taču šodien pēdējo šīs sezonas ledus treniņu aizvadīja mazie hokeja skolas Rīga hokejisti. Pat ja tikai viens no daudziem desmitiem kļūst par izlases spēlētāju, treniņos vajadzīgi ir visi. Tā saka bērnu treneris. Viņš arī norāda to, kurš izaugs par izcilu hokejistu, nevienmēr var redzēt uzreiz un plašāku zāndozo balodu. Cik daudz izlases hokejistu izaudzinājis treneris Gīns Bisenieks uzreiz pat nevar saskaitīt. Trenera amatā viņš aizvada jau 42. Gadu, un šodien 7-gadīgajiem un 8-gadīgajiem audzēkņiem viņš pirmo reizi ļauj izbaudīt īstas pasaules čempionātā izcīnītas bronzas medaļas svaru. Smagi. Tev būs? Jā. Tev būs tāda? Varbūt. Šī ir daudz izdāk no tā būsē. Man ir tāda sajūta, ka es varētu arī dabūt kādu no tajām medaļām. Tāda forša. Vēl daudz jātrenējas? Jā, lai būtu tik lielu medaļu. Par ko tu gribētu kļūt, ka tu izaugsi? Par labāko hokejistu. Savu medaļu trenerim aizdevis Ralfs Freibergs. Tiesa pats treneris atzīst, ka jau pirms 3 gadiem bija atmetis cerību no mūsējiem sagaidīt šāda mēroga panākumus. Es domāju, ka tās uzvārds bija pelnīts, bet nu, godīgi es vairs negaidīju. Man likās, ka tas nekā vairs nenotiks. Bet sajūt, ka jūs arī esat ielīcis pirma kārta, tas ir tā arī mūsu uzvara. Nu, tā es arī jūtos. Runājot par izlases, to skaita paša audzēkņu lielo sasniegumu, trenerim joprojām kaklā kamols. Viņš atzīst, hokejs ir dzīvesveids, bet pēdējos 20 pat 30 gadus viss turas uz vecākiem. Jāiegūda milzumu daudz laika un arī daudz naudas, cik daudz paši vecāki vairās nosaukt. Vien atzīst, ka nereti bērnu hokeja dēļ nākas ko ziedot. Darja audzina 2 topošos hokejistus. Vienmēr no kaut kā ir jāatsakās, jā. No kaut kādiem, nezinu, varbūt ģimnes braucieniem kādreiz, jā. Visgrūtāk ir apvienot savu darbu ar vēršanu, īpaši hokeja skola Rīga, tie treniņi ir dažreiz pa dienas vidu, līdz ar to, nu, tas ir tās darbs, vēl viens darbs, teiksim tā. Arī ir ļoti grūti, nav viegli, sports nav viegls, tāpat katru dienu ir treniņi. Mazo hokejistu mammas stāsta, 3 reizes nedēļā bērniem ir treniņi uz ledus. Daudz bērni vēl papildus slido, pelk, dejot autas dejas vai spēlē kādu citu sporta veidu. Jo sporta ir brīva labi, ja viena diena nedēļā. Nedēļas nogales tiek atvēlētas turnīriem. Taču, kamēr bērni labprāt sporto, vecāki gatavi viņus atbalstīt. Un šī Latvijas izlases uzvara daudziem iedevusi papildu stimulu trenēties, pat ja izlasē nokļūst tikai retais. Visi tie, kas neizaug, viņi jau arī tajā treniņa procesā ir vajadzīgi. Ja būs tikai tie 4, viņi nevar trenēties. Tie pārējie viņiem palīdz augt. Un tie pārējie, ja neizaug pa hokejistiem, kļūst par normāliem sabiedrības locekļiem, pa kārtīgiem vīriem. Tikmēr treneris jau rēķinās, ka topošo hokejistu skaits varētu pieaugt. Cik daudz pieteiksies treniņiem, redzēs vasaras beigās. Zāndozo balodi Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.